Labrīt! Sveiciens no Melnkalnes. Vakardien vakarā es tā arī neparādīju, kur es īsti palieku pa nakti. Bet tagad es varu parādīt, kur es paliku pa nakti. Skats no mani hamaka ir apmēram šķināts te. Nav slikti, nav slikti. Galvīgi formīgi. Varu šārā staigā gaisā gulēt. Silts arī. Skats no mans guļam istabas. No šodienas īstenībā man ir jāsāk tāds ceļojums augšam pa Horvātiju. Šobrīd gan es esmu Montenegro. Bet no šodienas man būs jāsāk tas gājiens augšup pa visu Horvātijas krastu. Un droši vien tas līdz pilsētai Zagrebai, kas ir galvas pilsēta Horvātijai, un pēc tam jau man jātiek ir līdz Krakovai. Ir 6:46 no rīta. Es pieļauju, ka tāds būs arī visa diena. Ten es esmu savā vecajā vietā. Stopēju. Bet nav tā, ka te baigā, teiksim, tādā lielākā satiksme tieši šajā brīdī, bet ir nu kaut kāds 7 no rīta, labi, jau pusastoņi nāk. Es domāju, sakārt, varbūt no rīta, kad būs kaut kāda lielāka kustība un tā, un cilvēki brauc uz darbu, varbūt ārpus pilsētas, zin kā uz to motoru vai kaut kā tur. Varbūt, ka būtu lielāka izdarība, bet pagaidām ne. Ko, ēdu brokastus un gaidu. So here we go. Autobus stācija. Noskaidros, kas te notiek. Alright. So, apstāsimies, kas tu vēl? Alright. Information, I need information. Good morning. Nu, es tagad ielēcu autobusā uz Budvu. Tas ir kaut kāds 70 km no Tejens. Un tāpatās, nu, ja tur ir kaut kāds 70 km, 7 eiro. Baigi dārgi te viss liekas. Beidzās visas baterijas, kas vien varēja beigties. Kamēr es tagad sēdēju autovostā, tad patās tikmēr es viši palādēju uz vienu bateriju. Nedaudz tā kā es centīšos tādas īsas video update, viņas ik pa laikam uztaisīt. Es nopirku jau biļeti uz Dubrovņiku. Jā, Balkānos nekas nenotiek laikā. Autobusam 2:15 jau bija jāatiet, tagad 2:25 viņš tikai piebrauc. Man ir pat teļi šeit, kur palikt īstenībā. Es viena vīriņa, tāds Marks Campbells. Viņš ir no Anglijas, bet viņš šobrīd ir atbraucis dzīvot šeit, Horvātijā, Dubrovņikā. Mēs sazinājāmies ar viņu, viņš teica, ka ir gatavs uzņemt mani. Yeah. Nu ko, nekur es jau esmu saticis arī Marku. Un mums jau pirmā lieta jau aizlaidīsim nopaldēties. Es vēl neesmu peldējies šīdien de jūrā. Tā kā man būs beidzot tā iespēja, un es esmu excited about this, jo beidzot jūrā, beidzot var nopeldēties un atsveicināt, kas šeit.